Visā Latvijā ir paredzēts projekts, kura realizēšanas laikā varētu tikt likvidēti 14 valsts ieņēmumu dienesta klientu apkalpošanas centri. Tikšanās reizē Talsozas klāt bija gan valsts ieņēmumu dienesta vadības pārstāvis, gan Talsu novada pašvaldības pārstāvji, lai noskaidrotu un apskatītu patreizējo situāciju klientu centrā. To izskatā, ņemot vērā klientu daudzumu, cik daudz tiek apkalpoti klientu zālē, nodokļu maksātāju skaita ziņā, un arī saistībā ar pārējām valsts institūcijām, uzņēmumu reģistra atrašanos, ja Talsos būtu uzņēmumu reģistra filiāli, varbūt tad arī tāpēc viņš nebūtu pie tiem likvidējamiem klientu apkalpošanas centriem. Tur daudzi aspekti tiek ņemti vērā, analizēti. Kā tad ir situācija Talsos? Kā ir ar cilvēkiem? Talsos cilvēki netrūkst, klientu apkalpošanas zālē gandrīz vienmēr ir rindas, it sevišķi deklarāciju iesniegšanas laikā, un nodokļu maksātāju skaita ziņā mēs arī neesam no mazākajiem klientu apkalpošanas centriem, pat Kurzemē mēs neesam no mazākajiem. Tātad es domāju, ka vajadzētu pastāvēt Talsu klientu apkalpošanas centram, viņam ir jābūt, jo ir jādomā par nodokļu maksātājiem, kur nodokļu maksātājs var atnākt, pakonsultēties, lai viņam palīdzētu deklarāciju iesniegt un dažādus citus jautājumus risināt. Šobrīd Talsu klientu apkalpošanas centrs atrodas Talsu administratīvā centra 4. Stāvā. Tas ir viens no aspektiem, kas būtu jāmaina, lai centrs varētu turpināt darboties, jo ne visiem cilvēkiem telpas ir pieejamas. Talsu novada pašvaldība meklē risinājumus, piedāvājot klientu centru izveidot 1. Stāvā, lai tas būtu pieejams ikvienam. Talsu klientu apkalpošanas centru ikdienu apmeklē novada iedzīvotāji. Aktīvāk centrs tiek apmeklēts deklarāciju iesniegšanas periodā, jo ne visiem mājās ir pieejams internets un ir nepieciešamās zināšanas, lai deklarācijas aizpildītu. Visiem nav pieejams, protams, un līdz ar to tas arī attālums, ja tur viņš varētu aiziet uz bibliotēku, tas arī tāpat ne jau visi centrā dzīvo, tas viss saistīts ar to. Arī mūsu bibliotēkā strādājošie tāpat nav apmācīti un nav zinoši, lai viņiem varētu palīdzēt elektroniski iesniegt deklarāciju. Vai arī tās pašas algas nodokļa grāmatiņas elektroniskās, lai izsiektu. Dažādus jautājumus risinām. Līdz ar to, ja klientu apkalpošanas zālē nav, tad arī klientu apkalpošanas centrs nepastāv. Par to, kādas izmaiņas gaidāmas valsts ieņēmuma dienesta Talsu klientu apkalpošanas centrā un vai tas tiks likvidēts, konkrētu atbilžu nav.